Latvijā joprojām ir profesijas, kurās ir izteikts dzimumu sadalījums. Piemēram, neviena sieviete Latvijā līdz šim nav vadījusi pasažieru vilcienu. Taču jau drīzumā tas mainīsies, līdz ar jauno elektrovilcienu iepirkumu. Pašlaik tiek gatavotas pirmās 6 vilcienu vadītājas, kuras šajā mācību procesā ir ieguvušas pirmo diplomu. Par to plašāk mana kolēģe Zanda Ozola Balode. Kamēr vagonu parkā jaunie vilcieni vēl gaida pilnīgu sertifikāciju un nekust, Viktorija Šmita iemēģina vadītāja vietu. Šeit ir ātrums. Katrā stacijā, katrā posmā ir savs noteikts ātrums. Ja, un līdz ar to, kurš vajadzīgs, to arī nospiež, un tas arī gribas iemēģināt jauno tehniku. Pagaidām gan Viktorijai, gan arī viņas kolēģei Jekaterinai atļauts vilcienu iedarbināt un pārbaudīt bremzes. Kaut pirmais diploms jau kabatā, līdz vilciena vadīšanai vēl mazliet jāpaciešas, jāsaņem sertifikāts un jānostrādā par mašīniste palīdzi. Ļoti gaidu nepacietīgi, es ļoti to vēlos un es tiešām gaidu, kad tas brīdis būs un es varēšu. Viktorija Šmita un Jekaterina Kupcova ir pasažieru vilcienu pavadonis. Viktorija pasažieru vilcienā strādā 12 gadus, Jekaterina 16,5 gadus. Un abas sapratušas, ka ir gatavas nākamajam solim karjerā. Tik ilgi te strādāju, man tas darbs patīk, interesants. Un es domāju, ka tas ir manas karjeras izaugsme. Varbūt tāds kļūt par sievieti tieši mašinisti. Nu, tas ir kaut kas Latvijā nebijis vēl. Es gūstu baudu no tā, ko es daru, un līdz ar to, iedziļinoties arvien vairāk un vairāk šajā procesā, es sapratu, ka es gribu vēl kaut ko vairāk. Un arī daudzi darbojošies mašīnisti mūs atbalsta un iedrošina un dod informāciju, jo ir jau ļoti daudz tādas nianses, kuras nav uz papīra rakstīts. Tas, kas vēl jāmācās no kolēģiem, kā līgani apturēt vilcienu pirms pieturas, iemācīties laika izjūtu no vienas pieturas līdz otrai. Jāmācās signāli, jāpārzina sliežu ceļš, profils, reliefs. Jāzina, ko tu darīsi, ja tev kaut kas gadījumā notiks uz ceļa. Ir jāizplāno tas viss un jābūt savākušam vairāk. Emocionāli stipram jābūt. Uzmanība vērsta. Visu laiku jābūt koncentrētam uz priekšu, jāskatās. Vēl grūtākais darba stundas, varbūt tās, kuras ir pavadītas spriedzē. Jūlijas sākumā Jekaterina un Viktorija līdz ar vēl 11 citiem ieguva kvalifikāciju lokomotīvju saimniecības tehniķis. Pēc papildu apmācībām ceļā uz elektrovilciena vadītāja profesiju ir 7 vīrieši un 6 sievietes, kas piepulcēsies 120 vīriešu elektrovilcienu mašīnistu kolektīvam. Tikai retais zina, ka liela daļa mašīnistu ir lieli dabas mīļotāji un bieži iemūžina to, ko citi nekad neieraudzītu. Tikai mašīnisti var redzēt to skatu, vairs neviens. Katru dienu savādā gada laiki mainās. Rītausmas, saulrieti. Viss, paldies par uzmanību. Zanda Ozola Balode, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.